jāstudē tādā programmā, kur studenti visvairāk izkrīt. Tā savulaik nolēma Rihards Novickis, un tā tieši tā arī iesakās viņa ceļš uz zinātni. Ja, un tagad viņš ir elektronikas un datorzinātņu institūta pētnieks, kurš domā dažādus algoritmus un izstrādā vienčipa tehnoloģijas infrasarkanajām kamerām. Vairāk pastāstīs Uldis Birziņš. Rihardam Novickim mācoties vidusskolā nebija ne jausmas, ko viņš iesāks ar savu dzīvi. Labi padevās matemātika un fizika, bet 12. Klasē vēl apsvērs iespēju kļūt par mūziķi. Pirms eksāmeniem aizgājis uz Rīgas Tehniskās universitātes filiāli Daugavpilī aprunāties par studiju iespējām. Tur viņš konsultantei uzdevis šādu jautājumu. Kas ir tās lietas, kur cilvēki krīt ārā visvairāk? Kādas programmas universitātē ir tās, kur cilvēku krīt visvairāk? Jo manā galvā doma bija tāda, ka ja to cilvēkiem darīt ir grūti, tātad es to varu iemācīties un varbūt paveiksies un es būšu pieprasīts. Un viņi nosauca trīs programmas, viņi nosauca elektroniku, telekomunikācijas un mašīnbūvi. Pēc tam viņš kādā jauniešu ballītē saticis puisi, kurš tikko bija izslēgts no elektronikas studijām. Tajā brīdī nolēma studēt tieši šajā jomā. Arī savā pašreizajā darba vietā elektronikas un datorzinātņu institūtā nonāca nejauši, dodoties uz to darba ekskursijā. Redzēju jaunus cilvēkus ar degošām acīm, kas strādāja pie lietām, kas viņiem interesē. Būtībā tajā pašā vakarā pēc ekskursijas uzreiz sāku rakstīt motivācijas vēstuli, gatavoju CV un sūtīju ar cerību, ka man būs iespēja šeit vienkārši izstrādāt maģistra darbu. Karjeras attīstība institūtā Rihardam notikusi neierasti strauji. Tā kā viņš parādījās, mums viens kolēģis aizbrauca uz ārzemēm un mēs viņu tā strauji iemetām viņa vietā. Kā saka, vislabākais veids, kā iemācīties peldēt, ir iemest ūdenī. Tā apmēram Rihards tika iemest zinātnē, uzticēt viņam ļoti atbildīgi uzdevumu projektā. Un, kā dzīve parādīja, izķeprojās, izpeldēja, teiksim tā. Viņš rada tādu pozitīvu un draudzīgu atmosfēru, kurā ļoti patīkam atrasties. Un, jo viņš ar savu humoru izjūtu un tādu pašu savu iedvesmu personību. Rihards, kā zinātnieks, viņš nedaudz izceļās no citiem ar to, ka viņš ne tikai ir labs pētnieks, bet viņam ir ļoti labi arī senāk koordinēt zinātniskos projektus. Rihards institūtā darbojas vienčipu grupā, izstrādājot mazas, bet jaudīgas sistēmas. Viņa grupa ne tikai programmē, bet domā, kā dažādus algoritmus realizēt pilnīgi citos veidos, kā ierasts līdz šim. Viena no lietām, kas institūtā tapusi, ir jauna tipa infrasarkanās kameras data apstrādes sistēma. Līdz šim kameras data apstrāde bija ļoti sarežģīta. Ja laba FLIR kamera var maksāt tur 1000, 1300 eiro un pat vairāk. Bet mūsu mērķis kopā ar starptautiskiem partneriem ir reāli dabūt tās izmaksas līdz 100 eiro. Jā. Un būtībā tas, ko mēs darām, mēs visu šos algoritmus, kas iepriekš ir realizēti programmatūrā, mēs reāli izstrādājam digitālu schēmas, praktiski savu čipu, konkrētu čipu, infrasarkano no attēlu apstrādi. Un tas arī izdevies. Nākamais Rihārda projekts saistīts ar kvantu sensoru izstrādi. Savā profesijā viņa aizrauja iespēju katru dienu uzlabot savas prasmes un apgūt kaut ko jaunu, kā arī būt daļai no pasaules zinātnieku komunas kopā strādājot ar spēcīgiem speciālistiem. Uldis Birziņš, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.